Šodien mēs svinām vasaras svētkus, pieminot to neparasto notikumu, kad pār apustuļiem 50. Dienā pēc Kristus augšām celšanās piepildījās tas, kas jau izsenis bija pravietots rakstos un arī paši Kristus apstiprināts, ka nāks aizstāvis, patiesības gars, kur pasauli neredz un nepazīst, bet kas liks pasaulē izprast grēku, taisnību un tiesu. Ko šie vārdi varētu nozīmēt šodienas postmodernajam cilvēkam, kuram ir iemācīts visu relativizēt līdz absurdam, pašu padarot par vērdzisku patērētāju un vienlaicīgi patēriņu preci, par subjektu, no kura apziņas dažne dažādu brīvību vārdā tiek izstumti jēdzieni, tikumība, kauns, šķīstība, kā vēsturiski atavismi, kur pielietojamība atliek vien kādu reliģiozu īpatņu marginālijās. Taču neraugoties uz visu šo apstrādi, kur saņemam caur plašsaziņas līdzakļiem, politiskiem lobijiem un pat mācību programmām, patiesības gars vienalga runā un pārliecina pasauli par grēku, taisnību un tiesu. Un arvien biežāk atsevišķi cilvēki un pat veselas tautas, kā to redzam Ungārijas piemērā, atsakās kalpot meliem un nāves kultūrai, sevis pašu, savu ģimeņu, dzimtu un nācijas izdzīvošanas vārdā. To mēs skaidri sapratām būtam klātesoši 4. Starptautiskajā Rīgas ģimenes fórumā dabīga ģimene kā vērtība un valsts prioritāte, kas 17. Maijā notika Rīgas domē. Tās norisē piedalījās gan pašmāja, gan ārzemju lektori, nevalstisko organizāciju pārstāvi, politiķi, ārsti, psihologi, žurnālisti. Savukārt dienu iepriekš Satorī birojnīcā risinājās doma apmaiņa, kā tiesiski regulēt viendzimumu partneru attiecības, minot Latvijā dzīvojošās tā saucamās neredzamās ģimenes, viendzimumu pārus, starp kuriem viens no tagad ir izgaismojies, divas māmiņas, no kurām vienai ir piedzimis puisītis, no vīrieša, kā saprotams. Tad nu diskusijā izskanēja pieņēmums, ka Eiropas cilvēktiesību tiesai varētu ierosināt likt par pienākumu partnerattiecību jautājumu risināt visām Eiropas Savienības dalību valstīm, jo pagaidām tas paliek katras valsts pašas kompetencē. Šajā doma apmaiņā piedalījās arī Saeimas priekšsēdētājas biedre Inga Bite, kur iestājas par dabīgas ģimenes kā vīriešu un sievietes savienības modeli. Viņa klātesošos uzrunāja arī dienu vēlāk Rīgas ģimenes fórumā. Bija vakar vienā interesantā pasākumā, vienā interesantā diskusijā, kura sākās ar stāstu. Un sākās ar stāstu par to, kā divas sievietes dzīvo kopā, mīl vienu otru, un viena no šiem sievietēm ir palikusi stāvoklī un ir piedzimis bērniņš. Un diskusija bija par to, vai šī ģimene, no tā tik saukta par ģimeni, ir vai nav valstiski atzīstama. Šī situācija man lika daudz ko pārdomāt, un daļa no nakts ir pagājis pārdomās par to, ko tad mēs īsti savā sabiedrībā sagaidām, un ko īsti mēs gribam redzēt. Un pat, ja pieaugušam cilvēkam ir tiesības izdarīt Izraeli, pieaugušam cilvēkam ir tiesības uz privāto dzīvi, un vēl galvā darīt savā guļumstāvā, ko viņš tur vēlas, tad kā ir ar šo mazo bērnu, kurš pēc tam vēl ir puisīts? Ir vien mūsu dvēseli, ko pilnvērtīgi aizpildīt, spēj tikai pilnvērtīgi ģimene, taču skaidri to šobrīd atvīt nav ne moderni, ne mūsdienīgi. Moderni būtu pašpietiekama, moderni ir spēt izdzīvot vienam, modernais auklis sievietēm, varbūt arī vīriešiem ir viena un laimīga, vīrietis lepojas ar savu vecpošu statusu, ne tikai fiziski, bet arī emocionāli. Taču to, kas ir un kas nav moderni, nosakam mēs paši. Katrs konkrēts cilvēks ar savu izvēli un attieksmi veido kopējo izvēli un kopējo attieksmi. Mēs teikt, ka viena darbs pilva var sabojāt mūsu vēnus. Un tāds arī ir. Tomēr arī viens gaismas skars tumšā istabā spēj padarīt to gaišāku. Viena pozitīva un cēla rīcība spēj kaut nemanāmi, tomēr padarīt mūsu pašus un cilvēks ar mums pozitīvākus un cēlākus. Tāpēc mūsu izvēlē mūsu rīcībai ir nozīme. Tā var būt gan darbaspil, gan gaismas stars. Un tiešām tikai no mums ir atkarīgs, kāda tā būs. Paldies. Paldies, Bites kundzei. Jā, izvēles, izvēles, izvēles. Patiesībā laikā mūsu dzīve ir atrašanās nepārtrauktās krustcelēs. Un ir ārkārtīgi svarīgi, kad mēs apzināmies, ka šīs izvēles nosaka mūsu likteņus, mūsu tautas, mūsu bērnu likteņus. Protams, es atkal citēju jau ienākušo komentāru,
ka Kāmuša kungam ir taisnība. Mēs dzīvojam tādā pasaulē, kur visu laiku ir jāmēģina kaut kas pierādīt un cīnīties. Bet kādēļ, vai tas nav absurds, ka tik pašsaprotamas lietas un tik pašsaprotama vide ir jāizcīna? Tas, ka tik pašsaprotama lieta kā dabiska ģimene ir jāizcīna, turklāt dažādās frontēs, nebūtu vairs nav absurds. To ļoti labi varēja saprast, uzmanīgi sekojot līdzi Pasaules ģimeņu kongresa izpilddirektoru Kristoferu Kāmušu sacītajam. Jautājums, kur bieži vien uzdot tie, kas ir opozīcijā dabiskai ģimenei, ir sekojoši. Kādēļ, lai diviem vīriešiem vai divām sievietēm nebūtu tiesības apprecēties, it kā ģimene būtu kādas neatņemamas cilvēciskās tiesības. Tomēr jautājums, kas ir aktuāls mums, dabiskas ģimenes aizstāvjiem, bieži vien paliek neuzdots. Kādu iespaidu uz sabiedrību visā pasaulē atstāja fakts, ka valdības aktīvi veicina jebkādas attiecības ārpus tradicionālās koncepcijas, kurā laulība ir noslēgta starp vienu vīrieti un vienu sievieti. Atbildē būtu jābūt pašsaprotamai. Valsts, kur atrodas procesā, veicinot to, kas nav dabisks, samazina tradicionālās laulības institūcijas nozīmi un no tā cieš visa sabiedrība. Kad mēs nonākam pie dzīvības jautājuma, mūsu problēmas vairs neatiec tikai uz to faktu, ka bērni tiek nogalināti mātes klēpī. Mūsu problēmas palielina fakts, ka pirmkārt vīrieši un sievietes nevienojas laulībā un nerada bērnus. Mūsu problēmas palielina fakts, ka aizvien vairāk pieaug sieviešu skaits, kuras neizvēlas dzīvību, vai arī kuras viens pašs audzina bērnus. Mūsu problēmas vēl vairāk palielina fakts, ka valsts skolās tiek veikta tā saucamā vispārīgā seksuāla audzināšana. Papētot izaicinājumus, kas mūs tagad sagaida attiecībā uz dabisku ģimeni, šie iepriekš minētie novērojumi mūs noved pie neizbēgama secinājuma, ka pārāk daudz no mums ir uzsākuši šo cīņu neizprotot to, kas motivē mūsu pretiniekus, un pārāk daudz no mums ir uzsākuši šo cīņu, neizprotot mūsu pretinieku mērķus. 1992. gadā es piedalījos kustības par dzīvību demonstrācijā, kur organizēja Operation Rescue. Līdz tam brīdim es nebiju aktīvi iesaistījies kustībā par dzīvību, un man jāatzīst, ka mans personiskais mērķis tajā brīdī bija novērot, nevis piedalīties. Un tas, ko es ieraudzīju sākotnēji, man pārsteidz. Lielākais vairums no tiem simtiem protestētāju, kas uzstājās par labu abortiem, kur bija sapulcējušies pie abortu klīnikas, nebija feministis, vai arī kustības par labu abortiem aktīvisti. Tie bija homoseksuāli vīrieši, radikālie homoseksuālismu aktīvisti. Viņa ģērbšanās maniera un dažos gadījumos neapģērbšanās maniera, tas, ko viņa skandēja plakāti, kurus turēja rokās, tieši norādīja uz to, kas viņa ir. Es biju pārsteigts, ko tik daudz homoseksuāli orientēti vīrieši darīja mītiņā aborta aizstāvībā. Vai viņa zināja, ko tādu, ko nezināja es? Viņa tiešām zināja, un manā prātā iedegās gaisma. Viņa prātā, vai vismaz to prātos, kuri finansēja šo cilvēku pūliņus, bija cīņa par vienu un to pašu mērķi – abortu veicināšanu un seks bez sekām kultūras veicināšanu. Runa bija par dabiskas ģimenes iznīcināšanu. Galējais mērķis tiem, kas uzspiež abortus, nav vienkārši veicināt abortus. Mērķis ir dabiskas ģimenes iznīcināšana. Galējais mērķis tiem, kas cenšas padarīt homoseksualitāti par normu, nav vienkārši homoseksuālismu padarīšana par normu. Mērķis ir dabiskas ģimenes iznīcināšana. Un galējais mērķis tiem, kas cenšas mācīt vispārējo seksuālo izglītību skolās, nav tikai vispārējā seksuālās izglītības mācīšana. Mērķis ir dabiskas ģimenes iznīcināšana. Un ja viņi no dažādajām frakcijām, kas pretojas dabiskai ģimenei, saprot, ka viņi ir vienas cīņas daļa, tad mums ir jāsaprot, ka arī mēs izcīnām vienu cīņu. Ja viņi var būt vienoti, tad arī mums ir jābūt vienotiem. Problēma nav tajā, ka mēs esam vienkārši aizmirsuši to, kas 6000 gadu pierakstītās vēstures laikā ir bijis pats par sevi saprotams, bet gan tajā, ka mēs ar galvu pa priekšu metamies iekšā pretrunās, kas tik ilgu laiku ir tikušas uzskatītas par pašsaprotamām, un sekas, ja mēs tās neatrisināsim, var būt iznīcinošas savas muļķības dēļ, viltīgi ideju veicināšanas un postošas politikas dēļ.
Mēs paši sev uzspiežam savu veidu genocīdu, un šī problēma pastāv visā pasaulē. Mēs nedrīkstam baidīties. Mums jāsauc pie atbildības mūsu valsts līderi. Mums jāelpo viņiem pakausī. Mums redzamā veidā jāatbalsta un jāievēl tie, kas vēlas veicināt politiku un likumus, kas veicina dabisku ģimeni, un jāatrauj savas atbalsts no tiem, kas dara pretējo. Mums proaktīvi jārunā ar mūsu līderiem, pirmkārt pozitīvā, labvēlīgā un cieņas pilnā veidā. Bet ja šie ievēlētie ierēdņi atsakās mainīties, mums kā galējais līdzeklis ir jāatrauj viņiem mūsu atbalsts. Kā spilgt ilustrācija Kristofera Kāmuša sacītajam, ir Ungārijas piemērs, kur tauta, neraugoties uz ārējo spiedienu, tomēr izdarīja izvēli par labu tradicionālām, kristīgām vērtībām, ievēlot sev valdību, kas to spēja nodrošināt. Par paveikto šajā laikā fórumu dalībniekiem pavēstīja Ungārijas Republikas sociālo ģimenes un jaunatnes lietu valsts ministrs Miklos Soltes. Pirmais un būtiskākais pasākums, sacīja ministrs, ir ģimenes nodokļu sistēmas ieviešana. Tā rezultātā 2011. Gadā neto ienākumu ģimenēm ar diviem bērniem, kā arī ģimenēm, kurās aug trīs vai vairāk bērni, vidēji paaugstinājās par 12% un 19% attiecīgi. Šīs ziņas vēsts ir tāda, ka pēc nodokļu nomaksas to cilvēku rīcībā, kas pārtiek no algas un audzina bērnus, paliek vairāk naudas. Mēs pagarinājām pieļaujamo laika periodu un pabalstu bērnu audzināšanai mājā. Līdz trim gadiem. Mēs esam ieviesuši palīdzību mājsaimniecības uzsākšanai. Tā galvenā prioritāte ir atbalstīt jaunās ģimenes, lai tās varētu iegūt savus mājas. Lai pasargātu jaunos cilvēkus, kas ir paņēmuši hipotēkas, mēs esam iesaistījušies dramatiskās cīņās ar tām bankām, kuras iedrošināja cilvēkus ņemt aizņēmumus. Mēs esam ielikuši ģimenes sabiedrības diskusiju centrā, tā rezultātā liela daļa Ungārijas mediju provaideru jau ir sākuši vairāk fokusēties uz bērnu audzināšanu, bērnu radīšanu un ģimenes vērtībām. Es ar prieku varu jūs informēt, ka augstāk minēto pasākumu rezultātā 8 mēnešu laikā dzimstība ir paaugstinājusies par 3,5% salīdzinot ar tādu pašu periodu iepriekšējā gadā. Ministrs uzsvēra trīs Ungārijas likuma pamatdaļas, proti to, ka valsts aizsargā laulību kā vīriešu un sievietes, brīvprātīgā lēmumā balstītu institūciju, atbalsta lēmumu par labu bērnu radīšanai un aizsargā nedzimušu bērnu dzīvību no ieņemšanas brīža. Šie likumdošanas punkti ir izraisījuši asu kritiku no dažu Eiropas parlamenta locekļu puses. Tādēļ Ungārijai ir svarīgi rast atbalstu starp politiķiem visā Eiropā. Nav runa par to, ka neliela valsts cīnās par savu patiesību, sacīja ministrs, bet gan par to, ka šī valsts dod drosmi arī citiem cīnīties. Pēc Miklosa Soltesa uzstāšanās apvienības Ungārijas atbalstam pārstāvi Jānis Roškalns un Eva Lūse pasniedz viņam divu mēnešu laikā savāktos sabiedrībā pazīstam cilvēku, privātu personu un dažādu sabiedrisko organizāciju parakstus par labu pašreizējam Ungārijas kursam, kas stipru ģimeni ir izvirzījusi nācijas un valsts centrā. Starpbrīdī mēs ministru aicinājām atbildēt uz dažiem mūsu interesējošiem jautājumiem. Kāda ir tā situācija Ungārijā? Jo to, ko mēs redzam Euro News, tas ir vienas negatīvas lietas, kā Ungārijā tiek apspiesti lūk citādi domājošie, un tauti ir tik ļoti pret to, ka viņām liberālās brīvības tiek nolaupītas. Kāda ir patiesība? Bet mēs zinām, ka, piemēram, milzīga cilvēku aktivitāte un demonstrācijas par labu savai valdībai netika parādītas Euro News, piemēram. Kāda ir šī patiesība? Hát az igazság az, hogy Magyarország két nagy lépést kellett megtegyen. Ungārijai bija jāspēr divi lieli soļi, vienu ekonomiskajā laukā, otru sociālajā. Ekonomiskajā jomā spērtais solis dažās aprindās izraisīja lielu nepatiku, jo tika ieviests banku nodoklis. Ar nodokli tika aplikt lielie monopolu uzņēmumi. Sociālajā jomā par prioritāti tika izvirzīta attieksme pret ģimeni, jo demografiskā situācija Ungārijā ir tāda, ka te nevar vilcināties, ir steidzami jārīkojas. Šie risinājumi atstāja ļoti pozitīvu iespēju uz Ungārijas cilvēkiem, bet starptautiskajā arēnā izraisīja ļoti negatīvu attieksmi un kritiku. Taču tas viss ir nepamatoti. Amelyek hát sokszor nemtelenül igaztalanul állítják be országunkat.
Rietumu presa mākslīgi uzpūta šo attieksmi, tika rādītas pret valdību vērstās demonstrācijas. Tās nebija tik lielas, pāris 10 000 cilvēku, kur izgāja ielās vairāk gan ekonomisko jautājumu dēļ. Un to mēs redzam arī rietumu valstīs. Bet, kad notika ļoti daudz skaitlīga Ungārijas valdība atbalstītāja demonstrācija, kurā piedalījās gandrīz 500 000 cilvēku, par to tikpat kā netika ziņots nevienā ziņu izlaidumā. Un ziņās arī nekad nav izskanējis, ka, piemēram, Polija, Lietuva un arī Latvija atbalsta Ungāriju. Dažādas organizācijas mums ir sūtījušas atbalstu vēstules, bet tas nekur neizskan. Tomēr tas mums dod spēku. Mēs arī zinām, ka naudas ziņā, tas, kas to, ko saņem no pasaules fondiem, no Eiropas Savienības, Ungārija, piemēram, tika apdalīta salīdzinājumā Spāniju. Tātad spiediens ir milzīgs. Jā, un pēc tā var saprast, ka runa jau nav tikai par ekonomiku, bet arī par politiku, ka noteikums diktē tie, kam ir nauda. Jūs esat atbildīgs par jauniešu lietām, lielā mērā par ģimeni. Sakiet, lūdzu, varēs Ungārija pastāvēt šo ģimenei labvēlīgo situāciju uzturēt? Būs iespējams? Ir tāds ungāru sakām vārds, koks aug zem svara. Šis spiediens mūs pārliecināja, ka taisnība ir mūsu pusē, ka ģimene ir jāstiprina un jāatbalsta, un tā ir jāveltī īpašas rūpes, un tam ir divi stūrakmeņi. Viens ekonomiskais, tas ir finansiālais aspekts, bet otrs, kas ir nemazāk svarīgs, ir izmaiņas domāšanas veidā, strādājot pie tā, lai atgrieztos pie tradicionālajām vērtībām. 2 gadu laikā jums ir liela panākuma, jūs sacījāt. Jā, sabiedrības domāšanas veidā tika sasniegt ievērojami rezultāti, piemēram, plašsaziņas līdzekļi ir sapratuši, cik svarīgi ir sekot līdz tam, piemēram, kādas filmas tiek demonstrētas televīzijā. Tāpat sasniegumi ir arī izglītības jomā. Mēs redzam, ka starptautiskā līmenī un arī šeit Latvijā mēģina bērnus maitāt ar, teiksim, veselības mācību skolās, kur bērniem no mazotnes mēģina iemācīt šo te nāves kultūru, kontraceptīvo domāšanu. Kā jūs redzat, kā to var mainīt? Jo tas ir ļoti aktuāli visām zemēm, arī Latvijai. Ticības mācība tie ir svarīga, bet to nevar uzspiest ar varu. Protams, ir cilvēki, kam ticība ir sveša, taču ir jāatrod veids, kā arī viņiem nodot tās vērtības, kas ir kristīgajā pasaules uzskatā. Jo tas, ko māca paznīca patiesībā, jau nevis sastāvst, bet gan tieši otrādi palīdz cilvēkiem un ir īpaši grūtos brīžos. Un jaunatni ir jāsagatavo ģimenes dzīvē, jāparāda, ka tā nav izklaide viena gada garumā, bet jāparāda, ka tā ir savienība mūža garumā, ka ģimenes dzīvē var būt arī problēmas un cīņas, ka dažkārt var būt arī strīdi. Tas nozīmē, ka skolās ir kāda ģimenes mācība? Izglītības likumā pašlaik tiek veiktas izmaiņas, un nākotnē būs šāds jauns mācību priekšmets. Tā sakarā ir notikuši ievērojami konkursi, un tie ieguldīt ļoti lielu līdzekļu, lai jaunatni sagatavotu ģimenes dzīvei. Šajos projektos iesaistījusies arī baznīca un civilās organizācijas. Tas nozīmē, ka tauta var pati izveidot savu valdību, kas tomēr būtu ģimenē vērsta, un nevis mums tikai jāgaida no valdības šie lēmumi, bet kaut kā tautai laikam jāmobilizējas. 2010. gadā mēs saņēmām šo iespēju, lai ar 2/3 iekļūtu parlamentā. Tas nozīmē, ka tauta atteicās no iepriekš valdošās koncepcijas, kas bija ļoti liberāla. Tādas pārmaiņas domāšanas veidā nenotiek ātri. Te jārīkojas soli pa soli. Tomēr ir skaidri saskatāms, ka tautā vērtības mainās uz labu. Vēlreiz gribas atgriezties pie Miklosa Soltesa forumā sacītā. Nav runa par to, ka neliela valsts cīnās par savu patiesību, bet par to, ka šī valsts dod drosmi arī citiem cīnīties. Cīnīties vispirms jau par to, lai saprastu, ka pasaulē notiekošie procesi ģimenes institūta graušanā nebūtu nav vēsturiska nepieciešamība progresīvas domāšanas vārdā. Drīzāk gan tieši otrādi.
Šajā ziņā interesanti bija klausīties Krievijas pārstāvi, demografisko pētījumu institūta direktoru Igoru Beloborodovu sacītajā. Tā problēma, kādu mēs šodien apsūdzējam, она как радиация. Дело в том, что когда наступает снижение рождаемости, проблема, которую мы сейчас сегодня обсуждаем, это как радиация. Лета тогда, когда kad dzimstība krītas, kad ģimene vairs netiek uzskatīta par augstāko vērtību, kā tas bija daudz gadsimtu gaitā, arī nekas nemainās. Cilvēki tāpat satiekas, tāpat izklaidējas un nodarbojas ar ierastām lietām, bet ļaujiet vērst jūs uzmanību uz tām sekām, kādas rada dzimstības sarukums. Šajā slaidā ir divu dzimstības modeļu salīdzinājums. Pirmais – dzimstības koeficients, kur šodien redzam Japānā. 1,2 bērni uz sievieti. Ļoti līdzīgi šis cipars ir arī Latvijā, Ukrainā, Krievijā. Un otrā pusē – rādītājs, kas garantē paaudžu nomainu. Kā redzat, pirmajā gadījumā nācijas skaits samazinās par 90% jau pēc četrām paaudzēm. Un otrādi – nomainoties paaudzēm, ja ir tās atjaunošanās, nācija pieauga par 20%. Diemžēl vēlāk par visiem šo briesmīgo draudu ievēroja nacionālās valdības, kurām taču bija pienākums to darīt pirmajām. Tā atmosfēra, kurā norisinās demografisko risinājumu pieņemšana un attieksmes veidošana pret tām vai citām problēmām šajā kontekstā, risinās galēji saspīlējumu un galēji politiskā spiediena atmosfērā. To mēs ļoti labi redzam mūsdien Ungārijas piemērā, kad pēc zināmiem notikumiem pie varas nāca cilvēki, kuri atbalsta tradicionālo ģimenes izpratni un tradicionālo laulību. Они заявили полную поддержку тем нормативным и способным вывести из демографического Tad viņus sāk vainot visos iespējamos veidos, ka Ungārijas ekonomika ir nebrīva, ka valda politiskais spiediens. Экономика является несвободной, и в том, что присутствует политическое давление. Ziniet, es apceļoju visu Ungāriju un varēju pārliecināties par to, kāda viesmīlības, stabilitātes, miera un pat investīciju pievilcība valda šajā zemē. Man ir skaidrs, ka šis spiediens pret Ungāriju ir saistīts ar to, ka viņa konstitūcijā beidzot melnais ir nodefinēts kā melns, bet baltais kā balts. Kad skaidri ir uzrakstīts, ka ģimene ir vīriešu un sievietes savienība, turklāt netiek kritizētas alternatīvas formas, vienkārši Ungārija izdara izvēli saskaņā ar savu demografisko situāciju un savām kultūras tradīcijām. Tā izvēlas tradicionālo ģimeni, un tai uz to ir pilnas tiesības. Jūs domājat, ka Latvija varētu virzīties vismaz tajā virzienā, vai būs pietiekami līdzīgi domājoši cilvēki, kādā iet pašlaik Ungārija? Esmu par to pārliecināts, un es redzu, ka šeit zālē un zinu daudz cilvēku, ar kuriem ikdienā es kopā esmu, kuri tāpat pārliecināti, kā es. Pasauli mainās. Uz labo! Nevienmēr gribas tam piekrist, ka uz labo. Mēs redzam, kas pašlaik notiek Amerikā ar Amerikas prezidenta paziņojumu attiecībā par homoseksuālām savienībām. Paldies Dievam, tas ir Amerikā un kādi sabiedrības attieksmi mēs zinām. Tas, kas notiek šobrīd, vai tas, kas ir plānots šeit notikt, šis kārtējais gājiens, viņš, protams, nav pieņemams. Manuprāt, tās metodes, kā to nepieļaut, ir jāizvēlās mazliet citas, nevis agresija, jo ļaunumu agresija tikai vairo. Un tāpēc mums ir jāatrod labākais veids, kā to izdarīt. Ja Latvija ies šo ģimenisko vērtību, dabiskas ģimenes virzienā, tas nozīmē, ka spiediens būs milzīgs no Eiropas Savienības kaut vai un no šīm liberālajām aprindām, teiksim tā. Vai Latvija ir uz to gatava un tomēr būs gatava iet, kā jūs redzat, arī politiķus? Jeb tomēr tā būs tautas izvēle, kas savus politiķus virzīs. Kā jūs to saskatāt? Es drīzāk piekrītu otrajiem. Un tauta nosaka, kas būs tie priekšstāvi, jeb uzticības personas, kas to darīs. Jūs tam gatavi, es esmu tam gatavs un daudz ir tam gatavi. Daram to.
Tāds ir politiķa Imanta parādnieka aicinājums. Bet runājot par 4. Starptautiskā Rīgas ģimenes fórumu, mērķiem un uzdevumiem tos precīzi noformulēja tā vadītāja Rīgas domas labklājības departamenta veselības pārvaldes priekšniece Irēna Kondrāte, kur cits starpā sacīja, ka neraugoties uz to, ka fóruma nosaukums dabīga ģimene kā vērtība un valsts prioritāte nemainās, tomēr ik gadus tam ir kāda īpaša tēma. Un šoreiz tā ir par izvēli. Katram, kas dzīvo šajā zemē, izvēle būt cilvēkam, izvēle būt savas tautas patriotam, kam rūp, ko šajā zemē atstāsim pēc sevis.